Karstā laika radīto izsalkumu dēļ Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā šodien bija izveidojies pat neliels neatliekamās medicīniskās palīdzības autosastrēgums. Arī pacientu skaits iestādē palielinājies. Tas noticis uz hronisko pacientu rēķina, jo slimnīcā vairāk vērsušies sirds un nieru slimnieki, kā arī tie, kuri cieš no cukura diabēta. Tas ir izteiktāks vecāka gada gājuma cilvēkiem. Slimnīcā viņi vēršās ar it kā nespecifiskām sūdzībām. Nu, respektīvi, ir it kā stāvokļa pasliktināšanās, bet nu, sākumā viņi paši nesaprot, kas par lietu. Un gala rezultātā secinot ir skaidrs, ka šis cilvēks ir uzņēmis tomēr šķidruma. Kopš pagājušās pirmdienas uzņemts vairāk nekā 1200 pacientu. Novērots, ka tieši karstajās dienās pacientu ir vairāk. Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā kopš 17. maija nonākuši 8 bērni ar karstuma izraisītu drudzi un vemšanu. Apdegumu nav. Taču aizvadītajās brīvdienās neatliekamā medicīniskā palīdzība slimnīcā nogādāja vidēji smagā stāvoklī esošu 5-gadnieku, kurš bija rotaļājies sārā. Neatliekamā palīdzība bija vajadzīga vēl 4 cilvēkiem, kas veldzējās ūdenī. Neatliekamā palīdzība sniedza diviem jauniešiem un diviem bērniem, kas bija slīkuši. Divi no jauniešiem bija lietojuši alkoholu. Glābšanas dienas tā norāda, ka šajā peltsezonā, kas sākās pirms 10 dienām, no ūdens izcelti jau 7 bojā gājušie. Arī Rīgas otrajā slimnīcā pacientu skaits pieaudzis par 5. Cilvēks karstā laikā piemēram, var zaudēt līdzsvaru, koordināciju, kā rezultātā gūt traumu, un tad viņš gan nonāk pie mums jau. Ja? Tas būtu gūši kaulu lūzums, kur ļoti nopietna ārstēšana operācija, vai arī citu kaulu lūzumu, kuru vajadzīga ārstēšana slimnīcā. Ārsti aicina cilvēkus apdomāt, cik ilgi viņi uzturas tiešo saules staros un noteikti dzert ūdeni. Artūrs Alčevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.